Re, viss ēters ir te! Lai mazinātu personu kontaktus un pārvietošanos sabiedriskajā transportā Rīgā, līdz nedēļas beigām varētu atcelt atlaides. Jā, vairumam aptaujāto pasažieru šodien tas bija pārsteigums, ka skolēniem, studentiem, pensionāriem un vēl daudziem citiem vairs nebūs braukšanas maksas atlaižu. Taču papildu autobusus, trolejbusus un tramvajus, lai saloni nebūtu ļaužu pilni, Rīgas satiksme nevar nodrošināt. Un par to vairāk stāst Judīte Čunka. Jau šorīt 4. Trolejbusā daļai krēslu bija uzlīmes, kas brīdina. Šīs vietas ieņemt nedrīkst, lai būtu distance starp pasažieriem. Visiem ir maskas. Bet šis ir 15. Trolejbus. Šajā maršrutā vienmēr ir daudz pasažieru. Arī šodien trolejbus ir pilns. Uz krēsliem vēl nav uzlīmētas brīdinošās lentes. Vairums pasažieru par ierobežojumiem sabiedriskajā transportā bija dzirdējuši. Mazāk braukšu, jā. Vairāk iesim. Vairāk iesim, ar kājām būs veselīgāk visiem. Daudziem gan bija pārsteigums, ka skolēniem, studentiem un pensionāriem vairs nebūs braukšanas maksas atlaides. Nu bija, bet tagad jau nocēla, bet nu traki ir, jā. Man ir darbs centrā, man nav variantu un ir jābrauc. Vispār nebūs, vai nebūs tiem, kas nav vakcinēti? Nevienam? Un ko jūs esat dzirdējusi? Es dzirdēju, ka tiem, kas nav vakcinēti, nebūs. Bet es esmu vakcinēts, bet es jau braucu tad, kad nav ne rīta, ne vakara stundas. Kā lai es braucu uz poti, kas ir pierakstīta man? Tad ir maksas brauciens? Tad man jāpērk būs biļeti taisa. Jā, vajadzēs pirkt pa naudu, ko es zinu, jā. Bet pagaidām darbojas vēl kartiņu. Nu, es izmantošu, teiksim, mazāk varbūt, jo tomēr nauda ir nauda, jā. Kā skaidro Rīgas satiksmē, atvieglojums atcels pakāpeniski, 3 dienu laikā. Uzņēmumam vajadzīgs laiks, lai ieviestu tehnoloģiskās izmaiņas. Pasažieriem ir jārēķinās, ka ierobežojumi ir stājušies spēkā, ka kontakti un braucieni ir jāsamazina un no šodien ir 4. Līdz pat no sestdienas vai svētdienas rīta iesākot, visas atlaižu grupas transporta līdzekļos būs atslēgtas un pasažieriem būs jāiegādājas biļetes par pilnu cenu. Līdz 15. novembrim pasažieru skaits pilsētas un piepilsētas transportā nedrīkstēs pārsniegt 50% no transporta ietilpības. Rīgas satiksme sekošot līdz salonu piepildījumam ar sēdvietu marķēšanu. Savukārt papildu transporta līdzekļus uzņēmums nevar nodrošināt. Reises mēs nevaram šobrīd atļauties no tā viedokļa, ka pirmkārt mēs braucam joprojām esošajā apjomā, tāds kāds bija apstiprināts septembrī. Tātad ir pēc maksimālās kapacitātes, ko mēs varam atļauties. Otrkārt, man ir arī, protams, jāmin, ka arī mūsu darbinieki slimo. Kontrolieri uzraudzīšot, lai tiek lietotas maskas un ievērota distance. Valdības rīkojumā noteica, ka pasažieri un vadītājs obligāti valkā sejas masku. Eksperti gan kā vēlamāko iesaka lietot FFP2 respiratoru. Ievērojot mājsēdes noteikumus, sabiedriskā transporta kustība Rīgā tiks pārtraukta pakāpeniski, plānojot, lai no galapunkta pēdējie reisi izbrauktu līdz pulksteni 21. Judīte Čunka, Igars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.